Kāpēc mēs tik ļoti baidāmies būt patiesi? Vairums cilvēku visu mūžu valkā maskas, jo tā ir ērti un tā ir droši. Mēs slēpjam savas patiesās emocijas, sāpes, dusmas, bailes, aizvainojums, visu to, kas slēpjas aiz šīs maskas. Mēs smaidam, tad, kad mums sāp. Mēs izliekamies pašpārliecināti, tad, kad mūsos ir šaubas. Nogurumu mēs slēpjam aiz aktivitātes. Kāpēc mēs to darām? Jo dziļi zemapziņā mīt bailes. Ja es parādīšu savu patieso es, mani nepieņems, mani atstums, mani nosodīs, un ir daudz vieglāk pielāgoties, nekā riskēt tikt nesaprastam. Bērnībā daudz saskārās ar situācijām, kad būt pašam bija sāpīgi. Mēs nosniedzām savas jūtas un mēs pielāgojāmies. Un mēs pieradām spēlēt šīs lomas, pat ja tas ir pretrunā ar mūsu iekšējām izjūtām. Maskas nēsāšana kļūst par ērtu ilūziju, jo tā ļauj neieskatīties sevī. Bet jo mēs vairāk pierodam pie šīs maskas, jo vairāk mēs zaudējam paši sevi. Un līdz ar to arī savu enerģiju, brīvību un dzīves dziļumu. Bet tieši šeit sākas tava īstā dzīve. Un zini, kas ir visbriesmīgākais? Nodzīvot savu dzīvi, nezinot, kas tu patiesībā esi. Nav viegli noņemt masku, jo tev nāksies saskarties ar savām apspiestajām emocijām, ar savām vēlmēm, kuras tu jau sen sevi apspiedi. Tev nāksies saskarties ar sevi īsto. Bet tas ir vienīgais ceļš uz brīvību. Tavs spēks nav maskā. Tavs spēks ir tevī. Ja esi gatavs satikt sevi, lasi aprakstu zem video.